Ministrijas bieži netiek galā ar piešķirto finansējumu jaunajām prioritātēm, tādēļ šī nauda nevis tiek izlietota plānotajiem mērķiem, bet stāv kontos bez pielietojuma vai aizplūst citām vajadzībām. Tā liecina šodien publiskotais Valsts kontroles revīzijas ziņojums. Valsts kontrole šoreiz pievērsusi īpašu uzmanību tam, kā ministrijām veicies ar tā saukto prioritāro pasākumu plānošanu un piešķirtā finansējuma apguvi, un rezultāti nav iepriecinoši. Aptuveni trešdaļa no pārbaudītajiem 145 miljoniem eiro nav izlietota sākotnējiem mērķim. Un 62% gadījumu izvirzītos mērķus nav izdevies sasniegt vai arī tie sasniegti tikai daļēji. Piemēram, ekonomikas ministrija no tai piešķirtā 41 miljonu eiro lielajiem infrastruktūras projektiem nav izlietojusi ne centa. 41 miljonus, kur teorētiski varēja izlietot kādiem citiem prioritāriem pasākumiem, kur tie nest kādu tūlītāju efektu. Diemžēl šī nauda ir nostāvējusi kontos, un tā arī nav sasniegusi nekādu mērķi. Tas, ko mēs katru gadu dzirdam no Finanšu ministrijas puses, ka šie pieprasījumi prioritāriem pasākumiem daudzkārt pārsniedz to pieejamo apjomu. Līdz ar to tur noteikti tāda sīva konkurence par to, no kurām prioritātēm, kuriem attīstības pasākumiem, tad mēs dosim papildus finansējumu gadu. Līdz ar to tas, ko mēs kā valsts kontrole sagaidītu, un ko droši vien arī visa sabiedrība sagaida, nu, ja šiem pasākumiem tiek piešķirts finansējums, tad tas tiem arī tiek izlietots. Savukārt iekšlietu ministrija no tai piešķirtajiem 20,7 miljoniem eiro darbinieku atlīdzības palielināšanai 15% jeb 3,1 miljonu eiro iztērējusi citiem ar atlīdzības izmaksu saistītiem mērķiem. Līdzīgi arī veselības ministrija nav spējusi apgūt tai piešķirtos 850 tūkstoši eiro veselības pakalpojumiem bērniem ar autiskā spektra traucējumiem. Finanšu revīzijas laikā valsts kontrole iestādēm sniegusi 35 ieteikumus, no kuriem pagaidām ieviests tikai viens. Pārējos plānots ieviest tuvāko gadu laikā.